Vai ieviešot eiro, Latvija zaudēs suverenitāti? Eiro ieviešanas skeptiķu vidū dzirdams arguments, ka ieviešot eiro, Latvija zaudēs suverenitāti, jo vairs nenoteiks savu monetāro politiku. Patiesībā, pievienojoties eirozonai, Latvija iegūs lielāku neatkarību un iespēju aizstāvēt savas tiesības, jo iesaistīsies eirozonas monetārās politikas veidošanā. Jau kopš 2005. Gada Lats ir piesaistīts eiro, tātad faktiski mums jau ir eiro, tikai nepiedalāmies būtiskāko lēmumu pieņemšanā par Eiropas naudu. Mūsu situāciju var salīdzināt ar mazu laiviņu, kas piesieta lielam kuģim un atkarīga no kuģa uzņemtā kursa. Pievienošanās eirozonai pielīdzināma mazās laiviņas apkalpes uzkāpšanai uz kuģa, lai piedalītos tās turēšanā. Šogad mums būs jāpieņem lēmums vai kāpsim uz kuģa, vai turpināsim peldēt kā tā satelīts bez tiesībām noteikt savu kursu.